Esiet sveicināti skatītāji šīs darba nedēļas izskaņā, klāt ir laiks RTV Latvijas ziņu izlaidumam. Pastāstīsim par aktualitātēm Latvijas reģionos. Un raidījumu sākumā stāstīsim par šādiem tematiem. Latgales uzņēmēji sašutuši par lielajām atšķirībām valsts atbalstām dažādos reģionos. Ilgstoši neseņem skaidrojumus no valsts institūcijām un ir gatavi arī streikot. Cesvainas pili turpina atjaunot pēc ugunsgrēka, liek jumta un veic restaurāciju. Pašvaldības policija patrulē ne tikai ar auto, bet arī kājām, kas izrādās efektīvāk palīdz uzturēt sabiedrisko kārtību. Bet pirms tam vēl pāris ziņas. Šodien ap pulksteni 14. Valmierā tika evakuēti pircēji un personāls no tirdzniecības centra, kas atrodas pašā pilsētas centrā. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde informēja, ka evakuācija notikusi drošības apdraudējuma dēļ. Saistībā ar to arī satiksme pilsētas centrā uz laiku tika ierobežota. Plašāka informācija gan pagaidām policija nesniedza. Tikmēr tirdzniecības centra pārstāvi informēja, ka tirdzniecības centrā sākusi darboties trauksmes signalizācija, tādēļ arī notikusi evakuācija. Plašāka informācija būs pieejama, kad tiks noskaidrots trauksmes iemesls. No pirmdienas 12. Februāra arī Rēzeknes slimnīcā tiks noteikta gripas karantīna un tiks ierobežota apmeklētāju plūsma. Karantīna noteikta, jo palielinās saslimstība ar akūtām vīrusu infekcijām, tajā skaitā arī ar gripu. Karantīnas laikā pacientus būs atļauts apmeklēt tikai ar ārstējošā ārsta atļauju, iepriekš iegādājoties bahilas un sejas maskas. Pārējos gadījumos pacientam varēs atstāt sūtījumu, nodot to slimnīcas personālam, kas to nogādās saņēmējiem. Rēzeknes slimnīcas vadība aicina apmeklētājus būt atbildīgiem. Ar sapratni izturēties pret ieviestajiem pasākumiem, saudzēt savu un arī tuvinieku veselību. Pagājušā gada nogalē Rēzeknē notika Latgales uzņēmēja dibinātās biedrības tautsaimnieks organizētais Latgales uzņēmēja kongress. Tā mērķis bija norādīt uz esošajām tautsaimniecības un ekonomikas problēmām, pieprasot no atbildīgajām institūcijām ātru risinājumu. Kongresa rezolūcija saimā tika iesniegta jau 11. Decembrī, bet valdības atbilde, ka rezolūcija ir pieņemta izskatīšanai, sekoja vien 22. Decembrī. Tomēr līdz pat šodienai nekādu atbildi par izskatīšanas veikšanu vai turpmāku rīcības plānu tā arī nav saņēmuši. Nu pat aizvadīta Latgales uzņēmēja kongresa rīcības komitejas preses konference. Tās pārstāvi pauda sašutumu par valsts puses ignorēšanu un bezatbildību saistībā ar pērnajā gadā iesniegto rezolūciju, kas ir vitāli svarīga tālākai Latgales ekonomiskajai attīstībai. Ekonomiski stipra Latgale nekad saimas politikiem nebija vajadzīga. Valdībai ir skaidri jāzīst, ka viņiem nav nekāda attīstības plāna ne Latgales reģionam, ne valstī kā tādam. Biedrības rezolūcijas punktos tika pieprasīta neapliekamā minimuma noteikšana minimālās algas apmērā. Uzņēmuma ienākuma nodokļa noteikšana Latgales reģionā 12% apmērā, kā arī prasība mazināt valsts sektorā nodarbināto skaitu, pārkvalificējotos darbam privātajā sektorā. Šobrīd uzņēmēji ir izmisumā par jaunās nodokļu reformas radīto haosu, kas izraisīs nevien neapmierinātību darbinieku vidū, bet arī nesamērīgu cenu kāpumu. Man ir ļoti viens tieši jautājums – ekonomikas ministram, zemkopības ministram un ministru prezidentam. Lai viņi nosauc man vienu valsti Eiropā vai pasaulē, kur zemnieku saimniecība par patērēto elektrību maksā 29,4 eiro centi par 1 kilovatu. Par cik elektrība, viss sākot no ražošanas un beidzot ar sadali, tas ir valsts monopols, kā pie šāda tarifa, principā, Latgales reģionā mēs varam runāt par kaut kādu tālāku attīstību. Uzņēmēji sašutuši arī par to, ka jau gadiem ne Latgales plānošanas reģions, ne speciāli veidotā Latgales programma nav devusi gaidītos rezultātus. Uzsvarta tika arī nevienlīdzība pret Latgales uzņēmējiem kaut vai graudu un koksnes iepirkumu cenā. Produkti no Latgales joprojām tiek iepirkti par 10 līdz 15 eiro lētāk nekā no citiem Latvijas reģioniem. Arī sociālās aprūpes jomā var izdalīt reģionālās atšķirības. Mēs visi maksām sociālo nodokli, un tagad tas sociālais nodoklis būs vēl par 1% kopumā lielāks. Taču vai rīdzinieki zin, ka Krāslavas iedzīvotājiem vienalga, vai viņam ir gripa, vai viņam ir 39 temperatūra, viņam ir jāiet pašam uz ārstu praksi, lai dabūtu slimības lapu. Rīdzinieki par to pat nesapņo, jo viņiem par to pašu sociālo nodokli ir nodrošināta pilna aprūpe. Jo pašreiz tāda situācija veidojas, ka
Valsts monopoli un valdība kopumā ar nodokļu politiku dara tikai vienu, lai no Latgales reģiona visi brauktu projām vai stāvētu Rīgā pie ministrijas durvīm kā lūdzēji. Un tas mums nav pieņemams. Pēc likuma rezolūcija valdībā būtu jāizskata viena mēneša laikā. Ja situācija drīzumā netiks mainīta, uzņēmēji ir gatavi izziņot streiku. Evika Muiznēce, Ako Kārlis Cekulis, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Nu jau pirms vairāk nekā 15 gadiem Cesvainas pils cieta postoša ugunsgrēkā. Ēka toreiz palika bez jumta un ievērojami cieta arī pils iekštelpas. Visus šos gadus vēsturiskā celtne pamazām tiek atjaunota, piesaistot gan ziedojumus, gan projektos gūtus līdzekļus. Arī šobrīd Cesvainas pils ir viens no dalībniekiem kultūras mantojuma atjaunošanas projektā, kas piesaistot vairāk nekā 1 000 000 eiro ļauj atjaunot pils jumtu. Plašāk stāstīs mūsu Madonas kolēģi. Cesvainas pils jumta divi spārni atjaunoti jau iepriekš. Šobrīd jumta vidusdaļas rekonstrukciju, pagaidu jumtu nomainot pret dakstiņu segumu, uzņēmusies pilnsabiedrība Aunā būvkompānijas, taču darbu veikšanu, kā skaidro speciālisti, nav vienkārša. Pagaidu jumtu nevar nojaukt, kamēr nav uzlikta konstrukcija īstajam jumtam. Tāpēc tas ir apgrūtinājums, protams, būvniekam, bet mums jau iekšā ir vairākas telpas, kas ir restaurētas, un mēs ļoti uzmanīgi pret viņām izturamies, lai mēs kaut ko nesabojātu. Un tāpēc būvniekam tas ir papildus sloks, un viņš betonē jau pārsegums nenojaucot šo pagaidu jumtu. Ugunskrēka laikā ir bojātas konstrukcijas, tātad starpstāv pārsegums, ja tātad nenoturīgs, metāla nesošās sijas, visas konstrukcijas viņas pēc ugunskrēka arī nav vairs savu stiprību nevar izturēt. Un tas, to mēs visi ņemam ārā, vien tā kā operācija ar skalpeli atgriežam, izņemam tur teikt visu ārā, un teikt mēs to beigsim un sākam jau pakāpeniski pildīt. Kā vērtē būvnieks, darba veikšana tik nozīmīgā kultūrvēsturiskā objektā prasa gan īpašu pieeju darbam, gan nepieļauj to sasteigšanu. Nu, nav iespējams steigties, ja, un to nevar darīt. Gan no drošības viedokļa, gan no tās vēsturiskās vērtības, kas ir pilī. Un patiešām jau bija tā, ka demontāžē jau skatāmies, vai tur no grieztiem kaut kas nekrīt lejā. Gan arī tas, kad viss jādara pa daļām. Kādu gabaliņu izdarīja, atkal nostiprināja un atkal uz priekšu. Jumta rekonstrukcijas darbus plānots pabeigt līdz Latvijas simtgadei. Savukārt jau maijā noslēgsies rekonstrukcijas darbi pils staļļos, kur iecerēts ierīkot ekspozīciju par tās atzimšanu pēc postošā ugunsgrēka. Taču līdz ar lielajiem darbiem, lielākoties pateicoties Daigas Matros iniciatīvai, nepārtraukti tiek īstenot arī mazāki projekti. 2017. Gada nogalē tika pabeigta mūziķa telpas restaurācijas 4. Kārta un šobrīd mēs varam jau redzēt pilnībā restaurētu grieztu plafonu, tā kā viņš izskatījās 1896. Gadā. Pēc restaurātoru vecmeistaru Gunāra un Zinaīdas Grīnfeldu un restaurātoras Līgas Jansonas paveiktā mūziķu telpa atzimis eņģelis Laimes krekliņā, zilā aristokrātiskā roze un virkne simbolisko tēlu, no kuriem daļa iepriekš nebija pat jaušama. Man gribējās vienu telpu kaut ko novest līdz galam, tā kā tas ir bijis sākotnēji. Mēs sākām ar attīrīšanu, ar rispēti, vēlāk ar visu zudušo detaļu rekonstrukciju, restaurāciju un tad mākslinieckās apdaras restaurāciju. Nākošā šīs telpas restaurācijas kārta ir kamīns, kurš jau ir pilnībā sagatavots mākslinieckās apdaras restaurācijai. Kā atklāja Daiga Matroze, ja īstenosies visas ieceres, ir klusa cerība par pilnīgu zāles atdzimšanu tuvāko 5 gadu laikā. Jāpiebilst, ka Cesvainas pils kopš oktobra uz jumta rekonstrukcijas laiku provizoriski līdz novembrim apmeklētājiem ir slēgta, taču tās apkārtne un parks ir pieejami. Ventspilī, tāpat kā citur, ne visiem skolēniem mācības izglītības iestādēs ir vienīgā nodarbe. Bērni un jaunieši apmeklē dažādus treniņus, nodarbības jaunradis namā mūzikas skolā un Ventspils mākslas skolā. Un nereti māju ir jādodas jau tumsā. Savstarpējās sarunās ir izskanējis viedoklis, ka pilsētas klusākās ieliņas nav piemērotas staigāšanai vakarpusē. Tā kā skolēnu vecāki nevēlas runāt par šo problēmu publiski, tad Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa devās noskaidrot atbildes pie pašvaldības policijas. Ventspilī, tāpat kā daudzviet Latvijā, sabiedrisko kārtību uz ielām nodrošina pašvaldības policija, kuras darbinieki patrolēja katru dienu gan braucot ar operatīvo transportu, gan pārvietojoties kājām.
Lai gan šķiet pilsētā ir samērā mierīgi, ir izskanējusi neoficiāla informācija, ka atsevišķos rajonos staigāt vēlu vakarā nav īpaši droši. Norūpējušies ir to skolēnu vecāki, kuru atvases apmeklē nodarbības Ventspils jaunvedes namā un mākslas skolā. Kā tad īsti ir? Vai Ventspilī ir atsevišķi rajoni, kur uzskatām par bīstamiem? Es neteiktu, ka būtu bīstami rajoni. Nu nebūs jau tā. Mums jau tas huligāns druski ir, bet nu ne jau tik daudz. Ne? Tie attiecīgs kontingents, kas jau to nodarbojas izkauties kādam vai kaut. Tā jau nekas nav tāds. Līdz šim mēs neesam saņēmuši sūdzības saistībā ar to, kad ir kaut kādi starpgadījumi bijuši uz ielas vai nākot uz mākslas skolu konkrēti. Lai gan mācības mākslas skolas vecākajiem audzēkņiem ir līdz pat 8:00 vakarā, kad ziemas periodā jau vairākas stundas kā satumsis, par pārkāpumiem konkrētajā teritorijā nav ziņots arī pašvaldības policijai. Ne izsaukumi nav bijuši, ka kaut kāda, kaut kas būtu noticis, ne ir mūsu patruļa ekipāža ziņojuši, kad ir tur būtu visu laiku pamanāms kaut kāds, es nezinu, nevēlams personas, jā, pie jaunietas nam. Ja arī tā ir, tad lūgums cilvēkiem zvanīt, kur mēs, protams, reaģēsim uzreiz ātri. Pašvaldības policijas dežūrdaļa momentāli informāciju nodot par radiosakaru līdzekļiem ekipāžai. Tuvākā ekipāža ierodās ir pat 15, pat 30 sekužu laikā mēs ierodamies notikuma vietā. Teritorijā ap Ventspils jaunvedes namu pašvaldības policisti redzami samērā bieži, lai gan arī šeit viņus neviens nav izsaucis. Pastāv iemesli, kādēļ šīs mazās Ventspils vecpilsētas ieliņas jāuzrauga. Diezgan daudz ir romtautības. Jaunieši arī, jā, kas visādi ubago un uzmācas garam gājiem. Baidīties viņiem nav pa ko, mēs te bieži uzturamies šajā rajonā. Atliek vien atgādināt, ja iedzīvotāji uz ielas pamana aizdomīgas personas, kuras veic kādas nelikumīgas darbības vai rada apdraudējumu apkārtējiem, pirmkārt jāpaziņo pašvaldības policijai. Arī skolēniem, kurus viņu ikdienas gaitās vairs nepavada vecāki, ir jāzina, ko darīt šādās situācijās. Solvita Demantiņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Un ziņu turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Talsu sporta skolas biatlonisti priecājas par uzsniegušo sniegu. Daugavpilietis, kurš ar gludekļu kolekcionēšanu nodarbojas jau vairāk nekā 20 gadus, eksponātus izlicis apskatē muzejā. Bet pirms tam vēl kāda ziņa. Daugavpils pilsētas domes izpilddirektora izdevusi rīkojumu, ar kuru iedzīvotājiem no šodienas ir aizliegts atrasties uz Daugavas ledus pilsētas administratīvajā teritorijā. Minētais rīkojums ir izdots ņemot vērā laikapstākļus, faktisko ledus stāvokli un arī meteoroloģiskās prognozes. Aizliegums būs spēkā līdz ledus izkušanai. Rīkojumu izpildi kontrolēs pašvaldības policija. Jau vēstīts, ka februāra sākumā rīkojumu par aizliegumu atrasties uz Daugavas ledus pilsētas administratīvajā teritorijā izdeva arī Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Osta ziemas apstākļos darbojas bez traucējumiem. To intervijā TV Kurzemē apstiprināja Liepājas ostas kapteinis Pēteris Gutkovs. Lai arī ziema Latvijā nav tik barga kā citus gadus, Velkonis Klints, kas ostā darbojas arī kā ledlauzis, pie darbu pēdējā laikā pielikts diezgan bieži, kad tam ir jāatbrīvo, piemēram, ziemas osta notur uzsalušā ledus. Interesanti, ka Velkonis Klints šogad svin savu 50 gadu jubileju, tādējādi nostiprinot savas pozīcijas kā vecākais kuģis Liepājas ostas flotē. Ziema šogad Latvijā nav bijusi tik barga kā cits gads, un tas netieši ietekmēs arī Liepājas ostu. Kā norādās kapteins Pēters Gutkovs, no vienas puses kuģi īpašniekiem un zvejniekiem ir vieglāk pietavoties un strādāt, kā arī tiek ietaupīta nauda, jo ledlaužu izmantošana prasa papildus izdevumus. No otras, saistībā ar silto temperatūru kuģi, kas iepriekš bargajā salā izmantoja Liepājas nesaistošās ostas pakalpojumus, tagad to pašu var darīt Rīgā un Ventspilī, kas neplīdz vietējai ekonomikai. Katram kuģim apmēram ir tā saucamā ledus klase. Kādā ledu viņš drīkst strādāt. Ļoti daudziem kuģiem vispār nav ledus klases, tātad nevar. Un rezultātā, ja tās ostas ir aizsalušas vai tur parādās ledus, tad Liepāja brīva un tie kuģi nāk pie mums. Tātad mums it kā būtu vairāk tie kuģi. Parasti, ja Liepājas ostā ir lielākas salas, problemātiskākās vietas ir ziemas ostā un Karosas kanāla baseinā, kur ūdens var nedaudz aizsalt. Lai arī lielākā daļa kuģi, kas tur pietavojušies paši ar savu svaru, var šādu 2 līdz 3 cm biezu ledu salauzt, problēma ir to nelielais ātrums ostas teritorijā. Šādos gadījumos tika izsaukts Valkonis Klints, kas savu specifiskā korpusa dēļ spēja atbrīvot kuģi ceļus. Ja ziema barga, lai ostu uzturētu kuģošanas kārtībā, Klints to var nodrošināt.
Liepājas ostas Valkons ledlauzas klints būvēts 1968. Gadā Anglijā pēc zviedra pasūtījuma. Liepājā kuģis nonāca 2010. Gadā, kad to iegādājās tieši ledus laušanas vajadzībām. Lai arī Valkonim ir 50 gadi, tā kapteiņa stāsta, ka droši tas varētu strādāt vēl kāds 10 gadus. Lieltonāžas kuģu tavošanās operācijas piedalāmies un viss tā. Pagaidām 50 gados viņš savas funkcijas Valkonis pilda. Normāli. Cik mēs trīs reizes dokā pa šo laiku esam bijuši, viss normāli. Tā kā atliek tik strādāt. Ja mēs runājam par flotas modernizāciju, tas nav tāds ļoti īsā termiņā risināms jautājums, jo kaut vai kuģa būva vien atkarībā no kuģa tipa ir vairāk kā gads, kas nozīmē, ja mēs domājam par attīstību 20. un 21. Gadā, skaidrs, ka plānošanas darbi ir jāsāk nekavējoties, lai mēs saprastu, kas ir šīs vajadzības, kāds ir tehniski-ekonomiskais pamatojums, jo protams, tie ir ļoti nozīmīgi līdzekļi kuģa būvē. Jāatzīmē, ka šobrīd Liepājas ostā uzņemto kuģa daudzums īpaši neko neatšķirs no pērnā gada rādītājiem. Pērn kopumā Liepājas ostā apkalpot 1356 kuģi, kas ir nedaudz vairāk nekā gadu iepriekš. Jānis Spruģisins, Elvis Pķevits, TV Kurzeme. Beidzot arī Kurzemnieku pusē ir atnākusi ziema. Par to priecājas ne tikai ziemas prieku baudītāji, bet arī Talsu novada sporta skolas biatlonisti. Līdz ar sniega segu pirmo ziemu atvērta arī labiekārtotā slēpošanas trase pie Talsu sporta halles, kuru var izmantot ik viens slēpot gribētājs. Vairāk nākamajā sižetā. Jau teju nedēļu talsinieki var priecāties par sniega segu, kas ļauj slēpot un baudīt citu ziemas priekus. Talsu multifunkcionālā trase, kas paredzēta skriešanai, nūjošanai un riteņbraukšanai, šogad pirmo reizi tika iekārtota tā, lai to varētu izmantot arī ziemas sezonā. Jā, esam ļoti daudz paveikuši, ir izlīdzināta ka vēl vienreiz pamatna trasei, un tagad uznākot jau plānam sniegam, mēs varam maksimāli labi pieblietēt trasi. No Pakalna sporta kluba ir arī uz Cemeks iespēju fonda iegādāta sniegabliete, ar kuras palīdzību mēs varam kvalitatīvi tā kā noblietēt trasi, un līdz ar to visiem cilvēkiem būs pieejama ar slēpēm, varēs slēpot pa trasi un aplūkot daļu kalnu. Par multifunkcionālo trasi ikdienā rūpējas Talsu Pakalna sporta klubs kopā ar Talsu novada sporta skolu. Trase iesāks pie sporta halles un tās kopējais garums ir 3,3 km. Lai gan šajā nedēļā trase aktīvi izmanto arī sporta skolas audzēkņi, līdz šim sniega trūkuma dēļ viņi treniņus visbiežāk aizvedījuši Alūksnē un Igaunijā. Nu šoziem, diemžēl, jāsaka, ir, ka mums ir drūmra sniegu. Mēs visu laiku pārsvarā dzīvojam tikai izbraukumos, piekdien, sestdien, svētdien, projām no mājām. Tad, kad šeit nebija sniegs, tad braucam ar skrituļu slēpēm pa Talsu ielām, nu visādāk lāpjamies. Novembra beigās divi trenera Jāņa Nēmaņa audzēkņi 10 dienas pavadīja nometnē Austrijā. Pēc atgriešanās mājās 10 dienas dzīvoja nometnē Madonā. Šajā nedēļas nogalē sportisti piedalīsies Eiropas čempionāta atlasē. Mēs bijām jau uz Igaunijas čempionātu piedalījāmies Haņā. Tad mēs tagad ir pagājušajā nedēļā Latvijas čempionāts. Šonedēļ atkal otrā kārta Latvijas čempionātā, kur viņiem notiek atlases uz pasaules čempionātu. Un sestdien būs jau skaidrs, vai kāds no Talsiem būs ticis vai nebūs ticis uz pasaules čempionātu. Kādas izredzes, kā jūtas, kā varētu būt? Nu, uz doto brīdi rangā viens ir trešais, otrs ir piektais. Biatlona federācija sacīja, ka brauks četri pēc punktu. Tur ir punktu sistēma, viņi vāc punktus un brauks četri. Jaunieši, četri juniori. Nu, iespējams, ka varbūt arī paņems piekto līdz kā rezervisti, jo te pat tās OTP notiek, tur nekāda liela izdevuma nevar būt. Tā kā šī brīža laika prognozes sola, ka ziema Kurzemes pusē vēl kādu laiku neatkāpsies, plānots, ka nākamajā nedēļas nogalē Talsos notiks vairākas slēpošanas sacensības. 17. 18. Februārī plānot ir divi pasākumi. 17. kas ir sestdien, būs biatlonā pasākums, kas saucās izjūt biatlonu garš. Jebkurš varēs nākt un izmēģināt, kā tas ir nodarboties ar biatlonu, būs iespēja šaut un izmēģināt arī trasē kaut kādu aplu. Un otrajā dienā plānojam pēc jau 4 gadu pārtraukumā, jo ziema ir iestājusies labi un varam sagatavot kvalitatīvu trasu, rīkot Talsu slēpojumu, kas būtu arī, cerams, arī būs Talsu novada atklātais čempionāts.
Tā kā slēpošanas trasē nereti cilvēki dodas arī nesteidzīgā pastaigā, trases uzturētāji aicina cilvēkus pārvietoties pa trases malu, lai noblētētā trasa ilgāk saglabātos slēpotājiem nepieciešamajā kvalitātē. Jebkurš slēpot gribētājs trasi var izmantot bez maksas. Kristīne Freimane, Ģirts Grenevičs, Talsu, televīzija. Daugavpilietis Ivans Matešs nodarbojas ar gludekļu kolekcionēšanu nu jau vairāk nekā 20 gadus. Novadpētniecības un mākslas muzejā atklāta viņa pirmā personāla izstāde – vecā gludekļa stāsts. Tajā var apskatīt, kā mūsdienu gludeklis ir izgājis cauri daudz gadsimtu vēsturē. Vēl pirms 100 gadiem gludināšana bija sarežģīts process, kas prasīja pacietību un fizisko spēku. Gludeklis mājās bija turīguma rādītājs, jo tie tika izgatavoti nevien kā praktisks priekšmets, bet arī kā augstas mākslas darbs. Bagātīgi dekorēts, izgriznots ar lēma figūrām un kalumiem. Daugavpilietim Ivanam Matešam ir iespaidīga seno gludekļu privāta kolekcija, kas tika krāta 20 gadu garumā. Sākotnējais hobijs ir kļuvis par kolekcionēšanas un vēstures izpētes objektiem. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā tika atklāta viņa pirmā personāla izstāde – vecā gludekļa stāsts, kur apskatām jau vairāk nekā 70 dažādu tipu seno gludekļu. Patreiz manā kolekcijā ir vairāk nekā 400 gludekļu. Es tos visu laiku mēģinu saskaitīt, dažreiz nojūk. Man ir daudz draugu. Daži man gludekļus atdod bez maksas vai arī apmainos ar citiem kolekcionāriem. Izstādē var apskatīt, kā mūsdienu gludeklis ir izgājis cauri daudzu gadsimtu vēsturei. Sākotnēji tas bija gludināmais akmens un vēlējamais dēlis. Gadiem ejot tas tika pārveidots par ogļu, spirta, gāzes un mūsdienās par elektrisko gludekli. Ivanam ir arī unikāli eksemplāri, piemēram, ar tiem gludināja tikai mežģīnes un kabatlakatiņus. Manā kolekcijā ir vācu gludeklis, kas bija domāts bikšu bukšu gludināšanai. Ir arī multifunkcionāls, gan gludināšanai, gan ēdiena gatavošanai. To var izmantot, piemēram, pelmeņu pagatavošanai. Kolekcija ir gludekļi, kas tika ražoti Latvijā, Vācijā, Krīvijā, Zviedrijā, Bulgārijā, Ukrainā, Francijā, Anglijā un citās valstīs. Katram gludeklim tāpat kā cilvēkam ir stāsts. Ja katrs gludeklis bija piedzimis, kaut kas viņu izveidojis, ražojis, uztaisījis kā mākslas darbu, tālāk viņš kaut kādā ģimenē vai pat dzimtā ir kalpojis. Ja? Tāpēc es novēlu vienkārši ne tikai kolekcionēt, bet būtu labi, ja kaut kādām kolekcijām mums būtu arī šie stāsti veseli. Ja? Kā gludekļa stāsts ne tikai kā gludekļa attīstījās, bet arī no kurienes viņš ir, kurā ģimenē viņš ir bijis, kas ar to ģimenē tagad ir un tā tālāk, jo dažas relikvijas tiešām ģimenēs paliek un kaut kas saglabā, kaut kas nodot privātu kolekcionāriem. Izstāde vecā gludekļa stāsts būs skatāma līdz šī gada 29. aprīlim. Savukārt no 12. februāra līdz 29. aprīlim muzejs aicina apmeklēt jaunu interaktīvo programmu Ceļojums gludekļu pasaulē, kuras dalībnieki varēs neparastā veidā iepazīties ar izstādi. Viņiem būs iespēja pašiem gan piedalīties, gan izglītoties, un nosaukums šai programmai ir Ceļojums gludekļu pasaulē. Mīļi aicināti! Ar to arī šovakar mēs ziņas noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un lai patīkamas brīvdienas!